Visvairāk kara bēgļu no Ukrainas patvērumu Latvijā meklējuši tieši galvaspilsētā Rīgā. Pēc oficiāliem datiem gandrīz 5000. Jau šobrīd ir pamats uzskatīt, ka pieprasījums vismaz pēc apmešanās vietām Rīgā ir lielāks par iespējām. Un par šiem un citiem jautājumiem uz sarunu studijā esmu aicinājusi Rīgas domas priekšsēdētāju Mārtiņu Staķi. Labvakar, Staķi kungs! Nu jā, es vispirms gribēju jums vaicāt par to, cik tad šobrīd Rīgā ir izmitināti bēgļi un tieši ar Rīgas palīdzību, kur tad viņi tiek izmitināti? Rīgā pēdējie dati piekdienas vakarā bija 6253 reģistrētie. Ar tiem 899, tiem, kuriem mēs esam nodrošinājuši dzīves vietu, pārējie dzīvo šobrīd pie saviem draugiem paziņām ģimenēs. Mums ir līgumi mēram par 4000 vietām, plus vēl esam apzinājuši 700 ģimeņu, kas būtu gatavs uzņemt. Kādā veidā jūs tad apzinat šīs vietas, kuras ir gatavs uzņemt bēgļus? Rīgas taktika šeit ir izmantot nevalstisko organizāciju palīdzību, īpaši organizācija grib palīdzēt bēgļiem, kuriem jau ir sava datu bāze, un arī, jāsaka, viņiem vislabākie rezultāti ir vienojoties tieši par ģimenēm. Attiecībā uz turismu mītnēm, kopmītnēm, tas ir uzticēts pašvaldības policijai, mums jau, kā civilās aizsardzības komisija, bija arī jau savas apmēram 600-700, mēs vienkārši esam pieslēguši klāt vēl līgums, vēl kopumā tad par 4000. Un tad sanāk, ka tā lielākā daļa ir dažādās viesnīcās šobrīd? Nu, viesnīcās mums varētu teikt, ka mums vēl ir vairāk tūkstoši brīvu vietu, bet tas ir tāpēc, ka cilvēki dzīvo pie saviem draugiem vai paziņām ģimenēs. Valsts pieņēma noteikumus nosakot, ka par vienu vietu drīkst maksāt līdz 20 eiro mēnesī. Sākotnēji bija doma, ka tie varētu būt līdz 4. Diennaktī, nevis mēnesī. Sākumā bija doma, ka tie varētu būt 40 eiro. Jautājums te brīdī, kad jūs sākāt izmitināt šos bēgļus viesnīcās, viņi rēķinājās ar vienu, šobrīd ir cits fakts vai pašvaldība ar to tiek galā? Skaidrs, ka pie tās summas 20 lielās viesnīcas, viņas varbūt uz kādu brīdi bija gatavas, bet ilgtermiņā viņas būs interesētas ņemt turistus, kuri maksās vairāk nekā atvēlēt vietas, tāpēc cik pa brīdi mēs jau redzam, ka vismaz šajā pusē tā ir noteikti būs problēma. Savukārt tās, kas ir kopmītnes, kas ir tādas lētākas vietas, kur turismu izmitināšanas vietas, tam arī ar šo summu pagaidām ir pietiekami. Šobrīd tiek prognozēts, ka tie nebūs 10000, kas sākotnēji pieteicās, ka tie visticamāk pat būs vairāk vai daudz vairāk, vai Rīga šobrīd jau apzina papildus vietas, un kas tās varētu būt? Rīgas civilās aizsardzības plānā šīs vietas ir uzskaitītas, un tās ir apmēram 26000 vietas pārsvarā, tās ir skolas un bērdārs. Tās ir vienīgās vietas, kuros mēs varam nodrošināt gan ēdināšanu, tualetes, dušas pietiekam apjomā un tā tālāk, bet tas principā nozīmē to, ka mācību process šajās vietās principā būtu būtiski traucēts. Nu, ja mēs pastāmies uz Varšavu, kurā 15000 cilvēku dienā nāk, vai Prāvu, kam ir 10000, viņi jau sen izmanto ne tikai skolas, bet pat baznīcas, principā jebkuru brīvu vietu, kur vien var izmitināt. Tāpēc es domāju, tas, kas šobrīd ir Rīgā, Latvijā, ja tiksim, tā, pirmais vilnis un noteikti ne lielākais. Bet Rīgā ir ļoti daudz tukšu īpašumu, vismaz šķietam ir daudz tādu tukšu īpašumu, tur nav iespējams izmitināt vēl papildus, izveidot papildus bēgļu vietas. Atbilstoši tām prasībām, kas ir šobrīd, tātad, ka jābūt iespēja gan paēdināt, gan arī, lai cilvēkiem būtu iespēja vienkārši nomazgāties, tad, protams, ka šajās vietās mēs vēl pagaidām viņus pat neapzinām, bet ja tāda vajadzība būs, mēs, protams, to darīsim, nebūs jau citu variantu. Rīgā ir tāda vieta, kas saucas Maskavas nams, un es zinu, ka daudzās Eiropas pašvaldībās bēgļi tīri simboliski tiek izvietot šādās vietās vai, un kas šobrīd notiek Rīgā ar Maskavas namu? Nu, cik man zinās, Maskavas nams nav pagaidām, sankciju sarakstā tas pieder Maskavas pašvaldībai. Es neesmu droši, ka es vēlos vērsties pie Maskavas pašvaldības šo lūgumu, drīzāk vērstos par lūgumu, lai viņi runā ar savu prezidentu pārtrauk karu. Nu, ja gadījumā ir nacionalizācijas plāni, es teiktu, ka tā ir lieliska vieta, kur izmitināt Ukraina civiliedzīvotājs. Attiecībā uz tiem, kas jau šeit ir atbraukuši, ja Rīgā tie ir vairāk nekā 5000 bēgļu, tās proporcijas liecina, ka gandrīz puse no tiem ir bērni. Un jautājums, vai šiem aptuveni 2500, bet varbūt jums ir precīzāki dati,
kur tad viņi mācīsies, kur tiks nodrošinātas vietas bērnudārzos? Vai jūs esat saskaitījuši, cik? Mūsu dati vēl pagaidām to tā precīzi neatspoguļo. Mums šobrīd skolās reģistrēta pārpa 500, 515 skolēnu un apmēram 100 pirmskolas izglītības iestādēs. Šobrīd mēs varam šādam apjomam un arī lielākam nodrošināt skolas, tā nebūtu lielākā problēma. Bet tā iespēja, kas tiek bēgļiem nodrošināta, ir tāda, ka viņi var brīvi izvēlēties izglītības iestādi. Nu, kā mēs redzam, ka tikai 10% izvēlas latviešu plūsmas skolas, lielākoties tomēr mazākuma tautības plūsmas, un lielākais pieprasījums, protams, ir tieši pēc Ukraiņu vidusskolas. Tas ir mazākuma tautības skola, kurai mēs esam jau savus limitus izsmēluši, bet mums šobrīd ir vienošanās, es arī jau panāktu Latvijas Universitātes humanitāro fakultāti turpat blakus, ka mēs varētu veselu stāvu dabūt un vienkārši šo skolu paplašināt arī. Starp bēgļiem iespējams ir arī daudz sieviešu, kuras ir strādājušas par skolotājām, un vai esat apzinājuši vēl papildus resursus, kuras varētu piesaistīt, organizējot šo mācību procesu tieši no bēgļu vidus? Jā, mums ļoti interesē, vai ir pedagoģiskā izglītība vai pieredze. Pirmam tajā pašā manis jau pieminētajā Ukrainas vidusskolā pirmdien sāk strādāt 12 pedagogi, kuri nu, nevedīs stundas, vienkārši būs, kā saka, skolotāji palīgi tiem bērniem, kas ierodās šobrīd no Ukrainas, kuriem vienkārši jāpalīdz iejusties skolās. Bet šī programma mums šobrīd ir visās skolās, kurās mēs izvēlamies, kuros izvēlas sūtīt savus bērnus, jo tur ir svarīgi, ka viņus klasē tiek pieņemt, tur ir tāda speciāla mentora programma izveidot, lai kas ir bērni gan vecākās klasēs, gan arī tajā klasē, kas palīdz bērnam iejusties, pedagogi, kas to palīdz, un mums ļoti noderētu, protams, arī skolotāji, kas ir ukraiņu valodā runājuši, kas var bērniem palīdzēt ar mācībām, bet liela daļa, izskatās, tomēr izvēlās attālinātās mācības, kas Ukrainā ap citu attīstīts ļoti augstā līmenī. Runājot par tādu kopējo situāciju Rīgā, ir izskanējuši tādi nevisai patīkami notikumi, kad uzbrūk cilvēkiem, kuriem ir Ukrainas karodziņš vai mašīnai, kurai ir Ukrainas numuri. Kā jūs vērtējat šobrīd to drošības situāciju Rīgā, un jo īpaši vai Ukraiņi šeit var justies droši? Jau pēc kara pirmajām dienām es vērsos ar video trīs valodās pie Latvijas un Rīgas iedzīvotājiem aicināt būt vienotiem, neļauties provokācijām un arī neklausīties nodrīgos idiotos. Un man liekas, ka lielākā daļa cilvēku tomēr ir atsaucīgi, ir vienoti, mēs redzam, cik daudzi ir gatavi uzņemt savās ģimenēs un palīdzēt. Jā, diemžēl mēs dzirdam arī par šādiem gadījumiem. Paldies Dievam, tas nav, tiksim tā, masveidīgi, tie ir atsevišķi gadījumi. Gan mums ir Ukraiņu karogi zakti un dedzināti. Mēs zinām gadījumus, kad ir bijuši kādas huligānas rīcības pret Ukraiņu bēgļiem, arī pret viņu īpašumu, pret mašīnām. Un es tikai gribu pateikt to, ka kamēr es būšu šīs pilsētas domas priekšsēdētājs, mēs būsim īpaši necietīgi pret šādu veidu uzbrukumiem. Un es lūgtu iedzīvotājus šeit nākt talkā. Un mums ziņot, jo viens ir, protams, konstatēt šo faktu, bet mēs gribam noķert vainīgo, jo tas jau vairs nav huligānisms. Es teiktu, šis jau ir valsts drošības jautājums, tāpēc mēs ar to arī noteikti informēsim arī valsts drošības dienas un citas atbildīgās iestādes. Piemēram, Rīgas pašvaldības policijas šajā aplikācijā ir iespējams gan filmēt, gan bildēt un reiz sūtīt šo pierādījumu mums, kas mums ļaus šos cilvēkus izķert. Tā ka nekādas putinistu izdarības šeit pilsētā netiks tolerētas. Bet jums ir kaut kāds ļoti konkrēts plāns, kas ir uzdots gan pašvaldības policijai, gan varbūt, ko jūs esat kopā ar iekšlietu ministriju, ar valsts policiju, ar valsts drošības dienestu apsprieduši, kā labāk uzlabot šo drošības situāciju, nu, lai nebūtu vispār tāda gadījuma. Iespējams, šāda apspriedi bijusi, es tādā neesmu piedalījies, tāpēc es to nokomentēt nevarēšu. Viens liels, milzīgs jautājums ir 9. maijs, un Rīgā tradicionāli šis ir tāds notikums, kuru grūti palaist garām vienalga, kurā pusē tu esi. Jautājums, vai jums ir plāns, ko darīt šogad ar 9. maiju? Nu, mans personīgais viedoklis, ka šādam pasākumam nav jānotiek. Jo kamēr Maskavā šie, nu, tā saucamie svēki tiek pārvērsti par tādām imperialismu dzīrēm, kamēr šie paši spēki ir tie, kas šobrīd lej nevainīgi cilvēku asins Ukrainā, manuprāt, Latvijā, tās galvaspilsētā Rīgā, šādām pasākumam nav vietas. Un tas mans aicinājums tiem rīkotājiem būtu tāds vienkārši nenāciet ar šādu nemaz pieprasījumu uz domi, jo es noteikti aicināšu Rīgas domas izpildītāju šo pasākumu neatļaut. Mēs rēķinamies, ka to varētu apstrīdēt administratīvajā tiesā, bet ir lietas, ko administratīvā tiesā nevarēs apstrīdēt, piemēram, nekādas tirdzniecības, nekādas ēdināšanas, nekāda pasākuma skaņu pastiprinošiem efektiem. Jo, atvainojiet,
šobrīd šādā dienā, nezinu, ēst šašlikus, dzert votku, skanēt kaut kādas uzvaras slavinošas dziesmas un pasargt Dievs vēl šaut raķetes gaisā. Manuprāt, tas vienkārši ne tikai ir amorāli, bet tas būtu tāda, nu, nāves svinības. Tāpēc, nē. Tad jūs aicināsiet nesaskaņot, bet ja saskaņos, tad tikai, tā teikt, vienīgi ziedu nolikšana bez simbolikas, atribūtikas, dzeršanas un dziedāšanas. Visa pasaulē, arī piemien otrā pasaules karā kritušos 8. Maijā, klusi noliekot ziedas pie dažiem pieminekļiem, tam nevajag īpaši pasākuma atļauju. Paldies jums par sarunu un lai Rīgā ir mierīgi un droši. Atgādināšu, ka studijā bija Rīgas mērs Mārtiņš Staķis.